Re, viss ēters ir te! Un, lai pārliecinātu sabiedrību par administratīvu teritoriālās reformas nepieciešamību, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija plašsaziņas līdzekļos īstenoja plašu informatīvo kampaņu. Bet par to, kā tas noticis, iepirkumos raudzības birojas konstatējis pārkāpumus. Ministrs Juris Pūce gan tur liels trūkums nesaskata, un vairāk stāsta Ģirds Svirbulis. Ir teiciens, kur divi reklāmas klipi ar ministru Juri Pūci, kurš skaidro administratīvu teritoriālās reformas nepieciešamību, pagājušā gada nogalē tika publicēti dažādos elektroniskajos medijos. Iepirkumu uzraudzības birojs konstatējis, ka vismaz vienā gadījumā līgums par klipa publicēšanu ir noslēgts neatbilstoši normatīvajos aktos noteiktajai kārtībai. Administratīvo pārkāpumu lietuvības ietvaros tika konstatēts, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija noslēdzot līgumu ar SIA izdevniecību Rīgas Viļņi par reklāmas pakalpojumu izvietošanu portālā jauns.lv nav piemērojis publisko iepirkumu likumu. Minētā līguma summa ir nedaudz vairāk par 16 000 eiro. Ministrija uzskata, ka šis ir izņēmuma gadījums, kurā likums ļauj iepirkumu procedūru nepiemērot. Iepirkumu uzraudzības birojs ir pretējās domās, tādēļ ministrijas amatpersona, kura noslēdz līgumu, sodīta ar 100 eiro lielu naudas sodu. Ministrs Pūce to neuzskata par tik nopietnu pārkāpumu, lai tam pievērstu uzmanību. Paķiem beigās izraisas, ka iepirkumu uzraudzības birojam ir taisnība. Mums tomēr ir jāpieļauj, ka darbinieki var arī pieļaut kļūdas. Un tas nav tāpēc automāts, mums nav jāsaka, ka tas darbinieks ir nepareizi kaut ko rīkojies. Ja mēs pieņemam, ka darbiniekiem nedrīkst būt vispār kļūdu, tad mēs nostādām situācijā, ka valsts pārvaldes darbinieki negrib pieņemt lēmumus. Jo, diemžēl, kļūdīties ir cilvēka dabā. Sodītā varam darbinieka vārdu ne ministrija, ne iepirkumu uzraudzības birojs neatklāja. Ministrijas jurists skaidro, ka viņš sodīts kā fiziska persona un visticamāk sodu vēl pārsūdzēs. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.